Šīs bija atmiņu un satikšanās brīdis. Eiropas parlamentā ieradās to valstu pārstāvi, kuru darbs, reformas un ilgas pirms 20 gadiem vainagojās ar iestāšanos Eiropas Savienībā. Eiropas parlamentā dzied reti, bet šī bija viena no tām retajām reizēm. Eiropas himna bija veltīta 10 dalību valstīm, kuras pievienojās Eiropas Savienībai 2004. gada 1. maijā. Un jaunieši, kas dzimuši šajā vēsturiskajā 1. maijā, bija goda vietā kopā ar tā laika valstu līderiem un varēja viņus arī izvaicāt. Tas pirmā kursa studentam no Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas bija nepieredzēts piedzīvojums. Milzīgās plenārsēžu zāles vidū sarunājoties ar tā laika Latvijas prezidenti. Lai tev dzīvē veicās un lai veicās Eiropai. Tik daudz nozīmīgu cilvēku apkārt un tāds pasākums, un arī, ka ir tik maz to, var teikt tā, izredzēto, kuriem ir šāda iespēja piedalīties. Tāpēc mazliet, jā, godīgi sakot, sajūtos kā zvaigzne. Kopš tā laika Eiropas Savienības rindas ir papildinājušās vēl tikai ar 3 valstīm, kas vēl jau vairāk parāda 2004. gada paplašināšanās unikalitāti. Ja mēs toreiz nebūtu iestājušies, tad šobrīd būtu krietni sliktākā situācijā. Tad mēs būtu tā kā Moldova, kur liktenis karājās mata galā un kas kuru katru dienu var sagaidīt, ka viņiem būs apvērsums. Krievijas atbalstīs apvērsums, ja negluži invāzija šī gadījumā viņiem, bet tā kā mēs būtu pilnīgā Krievi iespaidas sfērā, mēs būtu katastrofāli tādā pamestā Eiropas nomalē mēs atrastos, nevis kā daļa no šīs savienības. Vaira Vīķe-Freiberga arī atzīst, ka mēs neesam līdz galam izmantojuši visas iespējas, ko dalība Eiropas Savienībā sniedz. Un tas ļāvis, piemēram, poļiem mūs apsteigt. Te tā tad man šķiet, ka mums būtu šajā 20 gadu jubilejā būtu izdevība pārdomāt, ko mēs varētu darīt žīglāk, veiklāk un labāk. Šis ceļš uz dalību Eiropas Savienībā nebija viegls. To atzīst arī tā laika Eiropas parlamenta prezidents. Eiropas līgumi, kas aizsāk šo procesu, bija 1992. gadā un paplašinājās 2004. gadā. Tas nenotika ātri, tas bija smags darbs un tas izdevās. Un arī nākotnes paplašināšanās būs smags darbs, tas prasīs gadus, bet ceru, ka netik ilgi kā agrāk. Kāda ir jūsu sajūta, kas būs 28. dalība valsts? Nezinu, tas nav iepriekš paredzams. Kamēr Baltijas valstis cer, ka Eiropas Savienībai pievienosies Ukraina, starp dalībvalstīm ir arī tādas, kas šīs durvis Ukrainai negrib atvērt. Šeit Eiropas vienotībā ērkšķis ir izrādījusies Ungārija, un Ungārijas premjera Orbāna centieni kavēt jebkādu atbalstu Ukrainai. Tas dažreiz licis citiem klusībā vēlēties Ungārijas izstāšanos no Eiropas Savienības. Ungārija ir labs Latvijas draugs. Mēs kopā strādājam ekonomikā un kultūrā. Es neticu, ka Latvijas iedzīvotāji gribētu, lai Ungārija izstājas no Eiropas Savienības. Ungāru vēlme nav izstāties no Eiropas Savienības. Kopā būšanas nevieglais šarms ir tikai viens no izaicinājumiem, ar ko Eiropas Savienība saskaras, kad piedzīvo krīzes. Vai tie būtu patvērumu meklētāji, vai Covid, vai karš. Bet pirmie 20 gadi ir ļāvuši mums norūdīties dzīvei kopā arī turpmāk. Ilze Nagla, Olavs Perševics, Latvijas televīzija no Strasbūras, Francijā.